lomu diapazons ir ļoti plašs un viņa spēja būt gan, es runāšu primitīvi, gan tā zilā mīlētāja, gan tā raksturā piens un asinis, ja? gan nejauka, gan mīlīga, gan viņas diapazons nav ierobežojums droši vien iekš vienā amplua. Nu, ienāko teātrī, protams, viņai visas jaunās mīlētājas, visas jaunās varonas bija viņai. Ar viņu strādāja īpaši Baļona, viņa ļoti mīlēja vēl Līni. Baļona vispār bija ļoti liela skaistuma cienītāja. Viņa Līnē saskatīja visu to potenciālu, un ja mēs runājam, ko Līne ir nospēlējusi savā dzīvē, sevišķi jaunajās dienās, ja, tad var teikt drīzāk, no pasaules klasikas ir jāmin, ko viņa nav nospēlējusi, nevis to garo sarakstu minēt. Ja? Nu, vienīgi kā Velta Līna pat kādreiz izteicas, nu, tā jokojoties, nejokoties, agrāk vairāk ar sāpi, vecumā jau vienkārši ar humoru, ka viņa nav nospēlējusi Žuljetu, ka viņa to vēl gaida šo lomu. Ja? Bet tur ir krievu klasika, Ņēgina no Talantiem un pielūdzējiem, tur ir Larisa no Līgaubas bez pūra, kur nu vēl pasaules klasika Dezdemona, Helēna no Sapnes vasaras naktī, Katarīna no Spītnieces savaldīšana. Nu, te šīs lomas es varētu skaitīt un skaitīt, kā es teicu.